Vairākus gadus strādājot Latvijas Leļu teātrī un vedot vīru kopu Vilki, aktieris Edgars Lipors prātoja par monoizrādi, kura vēstītu par vīrišķīgu rīcību un patriotisku kareivi domāšanu. Nu, šāda izrāde ir tapusi. Šodien un rīt Edgars Lipors aicina uz monoizrādi Karavīrs Latvijas kara muzejā. Vairāk stāsta Ilze Strenga. Ļoti daudzi, tad, kad aizbrauc, tad sāk domāt par to, ka kas pietrūkst. Mums pietrūkst tas un tas, un mēs gribam atgriezties, un tad vismaz, ja mēs nevaram finansēt, tad mēs vismaz nākam kopā, un mums ir šī mūsu identitātes lieta, mūsu latviskā lieta ir nepieciešama. Un tad, kad tu dzīvo Latvijā, tad liekas, ka tas jau pats par sevi saprotams. Mono izrādē karavīrs, aktieris Edgars Lipors vēlas īpaši puikām atraisīt mīlestību pret dzimto zemi. Edgars ir profesionāls Leļu teātra aktieris un vīru kopas Vilki vadītājs. Un viņu kopš 10 gadu vecuma interesē vēsture. Kaklarīņķis, aplis, sievietes simbols, dzemdes simbols. Vainadziņš tāpat laikā tas varētu būt arī jaunavības simbols. Un tas ir arī vidū jūras uzakmeņa, kur kaut kas dzimst. Un tāpēc tas ir kaklarīņš mums izrādē sievietes simbols. Izrādē ietverta ģimenes simbolika, ņemta no senatnes. Izrādes veidotāji uzskata, ka daudz jauniešu mērķtiecību un enerģiju vedina domāt, ka šobrīd Latvijā aug jauna un drosmīga paudze, kas aizstāvēs gan savu ģimeni, gan valsti. Pamatvērtības ir ģimene, attieksme pret vecākiem, pret savu ģimeni, pret bērniem, pret svešiem, pret svešo varu, ja tā varētu teikt, pret svešo ietekmi. Bet par to ir jādomā un jāatcerās. Edgars pats savai izrādē ir radījis oriģinālu mūziku ar latviešu tautas dziesmas vārdiem. Apzināti es veidoju to mūziku ar, nu, ar tādu mūsdienīgiem ritmiem, neizmantojot tautas instrumentus. Kaut kā likās, tas varētu drusciņu tuvināt mūsdienu sajūtai. Tie lielie virsuzdāmi, viņi ir bezgalīgi vienkārši taču. Tikai tās ir tādas mazliet piemirstas lietas. Vīrietis, gods, dzimtenes mīlestība, mīlestība uz savu ģimeni, mīlestība uz savu sētu. Uz tām lietām, kas kaut kā mazliet tajā kosmopolitiskajā laikmetā ir kaut kā tā pagājis. Edgara Lipora mono izrādes Karavīrs pirmizrāde 27. septembrī Latvijas kara muzejā.